Ja tu sēdi garā, ja tu sēdi garā, ja garā, tad tu plasīs mūžīgo dzīvi. Un mēs jau zinām, kas ir mūžīgā dzīve. Jānis 17, 18, 3 bija, un 4. mārciņā ir īzīme, kuras atzīst tevi vienīgo patieso dievu un to, ko tu esi sūtījis Kristus jēdzienā. Tas vārds viņai ir izzīstis. Personīgi redzu, personīgi iepazinuši, personīgi piedzīvojuši. Šī ir mūžīga dzīve, ko viņi personīgi piedzīvojuši. Un tagad skatiesieties, kas sēž garā, tās plivis no gara, ko? Personīgi piedzīvojam ar Dievu. Aprotu, mēs ar jums, mēs jums esam milzīgi. Ar vāru apveltīt cilvēku. Mēs varam ietekmēt savu dzīvi, mēs varam ietekmēt rītdienu. Un visā pasaulē var būt zeme, bet tavā miteklīte, kurš ir zems, var būt mīlestība. Visā pasaulē, būt ienaidz, tavā tavā būt mīlestī. pasaulē ir bailēs un izmisumā, bet tavā miteklīte ir cerība un drosme. Kāpēc? Tāpēc, ka tu rīkojies garā, tu rīkojies ticībā, tu rīkojies uzvarā. Un es domāju, kādā veidā es to ieraudzīju. Es to ieraudzīju tādā veidā, ka Dievs ir sagatavojis tādas īpašas, ja mēs runājam par sēnšanu, jau tādā formā, kāds ir tas plausmas, kad Dievs ir pagādājis tādas īpašas. Jā, īpašs, jau tāds īpašs, no kādas mazā mazā mērā, maģiskais augsts, kurā, ko tu tur iesēsi, tas strādās, tas tiešām izaugs. Un tad viņš saka, ejiet, gārā, ejiet, gārā, ejiet. Tas patiešām izaugs. Un rekur, es uzrakstīju šo te pievienotā papildinājuma daļai 22. arāba 5.22. kas tad ir garā augļi? Vai kas raksturo tavu rīcību, kad cilvēks ir rīkojies garā? Un tā ir mīlestība, prieks, mieres, pacietība, laipnība, labprātība, uzticamība, lēnprātība un atturība.